lielāks par to, kas viņu sūtīs. Ja jūs to zinat, jūs esat laimīgi, ja vien to darāt. Var zināt, var nedarīt. 5. Mūsu 28. Nodaļā, kur mēs runājam par lāstiem un svētību, tur nav teikts vienkārši, tad tev šitien tev svētība, pēc tam tev nesvētība ir lāsti. Bet tur ir teikts, ja tu klausīsi, Dievs klausīs. Ja tu klausīsi un darīsi, ja? Ja tu klausies, tie teiks, viņš saka, ja tu zini, un tu arī dari. Ja? Un tālāk, 18. Pantā, viņš saka vēl, ne par jums visiem es runāju, es zinu, kur ir tie, ko esmu izredzējis. Vienmēr ir kādi, kas pretojas, un kādi, kas ir par. Un mēs agrāk kūdīgā par to runājām, kad jā, mēs esam šī saldā Jēzus smarža. Mēs esam šī saldā Jēzus smarža. Mēs esam tie, kas kājas citiem, mums jānozgā kājas citiem, tas, ka mēs esam sūtīti. Bet tur teiks, ka vienalga, viņš saka, ka Jēzus teica, ja tu, viņš Pēterim teica, ja tu neļaus man kājas mazgāt, tev nebūs daļas pie manis. Tas, ko mēs aprūpējam, tam mēs kļūstam par tuvāko. Jo tuvākais ir nevis tas, kas guļ nokrits. Tajā ceļmalā atcerieties to stāstu par šo samarieti. Tas nav tuvākais. Jēzus saka, ka tuvākais ir tas, kurš viņam palīdzē tam pakritušajam. Tas viņam ir tuvākais. Un viņš ir mīliet savu tuvāko, kuru tev jāmīl, kurš tev ir palīdzējis, kas tev visvairāk ir palīdzējis, kas tev ir Dievs kaut ko tād, kurš šī pasaule nevar dot, kā viņš tev palīdzēs, kā viņš tev pacēls. Daudz no mums viņš ir pacēls ne tikai Kristus savu uzvaras gājienā, viņš ir Dievs mums uzvaru. Viņš ir atdevis sevi, lai mēs dzīvētu celtos augšā, atkal celtos augšā. Kā es jau vakar teicu, nevajag bīties no tā, ka tu krīti. Tev ir jāceļas augšā. Un tavs evaņģēlijs nav, tu nezaudēsi evaņģēliju un skaistumu tajā, ka tu pakritīs. Tu darīsi evaņģēliju skaistu, ka tu celsies augšā tad, kad tu esi pakritis. Saproti? Ka tu piedos tad, kad tev grūti piedot. Tad, kad neiespējam, cik ti teiks, nevar piedot. Tad ir šis evaņģēlijs skaistums. Tad Kristus gājums parādās tevī. Tad viņš parādās tevī. Tad šī saldā smarža izplatās. Nav tā, ka kristieši nekrīt. Nav tā, ka Pāvils tur bija cietumā viskaut. Ko jūs domājat, ko cilvēki par viņu runāja? Bet viņš bija tas, kas rādīja šo Kristus saldo smaržu. Viņš izplatīja. Viņš tas bija. Un, viņš saka, un Jēzus saka, ka mēs varam to visu darīt, ko viņš ir darījis. Mums ir jādara tas, ko viņš darīs. Tad mēs būsim viņa uzvarā. Bet mēs varam zaudēt šo uzvaru. Lai gan, kā mēs jau lasījām otrajā korintiešu vēstulē, otrajā nodaļā, 14. Pantā, ja, tur bija teikts, kaut ko es ne to atveru, ne, jā, par šo Kristus uzvaras gājienu. Caur mums atnāk šī Kristus atzīšanas pasaules. Mēs esam tā kā tādi avoti Dievam. Tu esi avots arī, ja? Mēs skatāmies, kas vēl mēs esam. Kā smarža visās vietās, jo Dievam mēs esam Kristus labā smarža. Gan to vidū, kas tiek glābti, gan to vidū, kas iet pazušanā. Vieniem tā ir nāves smarža, kas nes nāvi, otriem dzīvības smarža uz dzīvību. Kas visam tam ir gatavs? Te rakstīts. Tie ir izredzētie. Tie ir tie, kam Jēzus kājas ir mazgājis. Tie ir tie, kam Jēzus ir atnesis šo mūžīgo dzīvību. Tie ir tie, kas ir piekrituši ar viņu iet kopā šo ceļu. Jo ne visi piekrīt. Ja? Tad šī smarža, ja mēs esam starp cilvēkiem, un mēs runājam par šo Kristus uzvaru, un mēs gribam viņiem iedot šo uzvaru, ir viens, kas viņu nepieņems, un viens, kas pieņems. Un visu laiku cilvēki dalās šajās divās zonās. Vieni, kas pieņem, viņi dzird, viņi nepieņem un aiziet. Un es zinu, ka mums arī šis te Kraukļa fonda, šis te pasākums, tas bija tāds aicinājums. Dievas aicina cilvēks, un droši ka vēl būs kaut kādas lietas, ja? Bet mēs zinām, ka mums daudzi kaut kur pazuduši ir. Ja? Un es jautāju Dievam, kas tas ir, un Dievs skaidro. Vieni saka, ka nē, bet pie citiem, viņš noteikti vēl sūtīs pie šiem cilvēkiem vēl kādus glābējus, viņš vēl sūtīs. Ir kādus glābējus, cilvēks nepieņem. Viņš viegli prātīgi uzskata, ka tas nav nopietni. Bet dzīves laikā Dievs vēl došos glābējus. Nu, kāds ir būt nesagaidījis vēl kādu glābēju, mēs nezinām, jo šeit ir teic, kad Kristus saldā smarža, tas ir dažādiem cilvēkiem dažādu auglines. Vieniem šī Kristus evaņģēlijas pasludināšana atnesīs
dzīvības dvašu, un cits atteikdamies pats ies pazušanā. Viņš atsakās no dzīvības. Un tiem tā būs nāves smarža. Ja? Bet mums ir jāiedot šiem cilvēkiem iespēju izvēlēties dzīvības smaržu. Un iet šajā Kristus gājienā. Un es zinu, ja tu un es, ja mēs lūksim, Svētais Gars, palīdzi man šo smaržu izplatīt. Palīdzi man būt par šo smaržu. Palīdzi man ievest šajā Kristus gājienā, būt pašam šajā gājienā un ievest vēl citu šajā gājienā. Es ticu, es pārliecinātu, ka Dievs sāks darboties. Un viņš grib darboties. Viņš grib sākt darboties. Viņš grib sākt darboties pa īstam. Viņš grib, lai patiešām to, ko Jēzus ir darījis, lai mēs darītu. Nevis tāpēc, ka mēs nedarām. Mēs patreiz to nedarām tāpēc, ka mēs nevaram, bet tāpēc, ka mēs neticām. Saproti? Mēs neticām. Tu neesi ar mani? Tu domā, ka tu nedari tāpēc, ka tu tici? Ko? Tu taču nedari, vai ne, to, ko Jēzus darīja visu, vai ne? Un varbūt bija kaut kāds laiks, ka tu darīji, un pēc tam tu tā kā apklus, kāpēc? Jo daudzi bija tādi, kuri tavu smaržu nepieņēma. Pareizi? Un tā taču ir. Ļoti daudz cilvēku tev pateiks, ej, tu projām man nevajag. Kad tu teiksi, tev vajag Dievu, tavai ģimenei vajag Dievu, es esmu sūtnis un debesīm, tev vajag Dievu. Un tu skaties, paiet kāds divi pusotrs. Šis cilvēks ir tā kā bijis ar Dievu, viņš tā kā pacentās ieiet tajā, bet viņam tā kā, tomēr tā pasaules viss tās lietas bija tik svarīgas un kaut kas cits, bet viņš kaut kur bišķīt paklupa, viņš kaut kur nevarēja piecelties un viņam, kur tad tas Dievs ir, viņš aiziet projām. Un pēc tam no rīta aiziet bērns no mājām un neatnāk atpakaļ. Tāpēc, ka mājās ir haos. Bērns jau neiet muļķum tādu kaut kādu savu muļķumu pēc. Bērns mūk no mājām. Tāpēc, ka tur ir haos, tur ir elle zemes virsū. Un bērns ir šīs elles upurs. Diemžēl ir tādi pasākumi starp mums. Bet mēs esam sludinājuši, mēs esam mēģinājuši, mēs esam gājuši, mēs esam griezi ar varu tur gājuši un teikuši, jums vajag Dievu. Mēs nezinājām, kas būs priekšā. Bet šodien bērns ir pazudis. Kas ir lasījuši vēns balsts, tie zin, par ko es runāju. Es nesaku to nosodītam, es saku ar nožēlu, man sirds sāp. Kāpēc cilvēki nezinās dzīvību? Kāpēc viņi iet tajā nāves smaržā? Kāpēc tas tā notiek? Es nezinu, bet man ir jāizdara tas, kas man ir jāizdara. Ja? Man ir jābūt šajā Kristus uzvaras gājienā, man ir jādod šī uzvara. Viņa izvēlēsies, kā viņa izvēlsies, tā ir viņa izvēle. Katram cilvēkam ir sava izvēle, un es nevaru ar vāru to uzspiest. Bet ir kaut kādas lietas, kas mācekļiem, ko mācekļi nespēja it kā izdarīt, tāpēc, kad ir viena lieta, kāpēc nevar, ja? Bet Kristus arī šeit, šajā rakstvietā, šeit arī ir rakstīts, kad Pāvils saka, kas tam visam ir gatavs, ja? Kas ir gatavs, ko nozīmē būt gatavam šiem Kristus uzvaras gājienām? Tālāk, 2. Korintiešiem 3. Nodaļā ir teikts, ka mēs, tur vēl mūsu Dievs nosauc, kādā labā vārdā. Trešā nodaļa, trešais. Nu, pat ar otro var teikt. Jūs esat šī mūsu vēstule, kas ierakstīta mūsu sirdīs, to saprot un lasa visi cilvēki. Kļūst redzams, ka jūs esat Kristus vēstule, kas ir mūsu kalpošanu uzrakstīta, nevis ar tinti, bet ar dzīvā Dieva garu. Nevis uz akmens plāksnēm, bet uz cilvēku sirds plāksnēm. Tik liela pārliecība uz Dievu mums ir caur Kristu. Tik liela pārliecība uz Dievu mums ir caur Kristu. Pārliecība ir tāpat prasku uzvara. Tas ir tāpat ticība praktiski. Ja? Pārliecība. Stingra pārliecība uz to, ko mēs neredzam, nezinām, nepazīstam vēl. Ja? Tik līdz galam, bet mēs ticam. Tā ir šī pārliecība. Ir kā viņš būtu jau. Ir kā tu viņu redzētu. Un tālāk teici. Ne tādēļ, ka mēs paši no sevis būtu spējīgi kaut ko izspriest, bet mūsu spējas ir no Dieva, kas mūs darīs spējīgus būt par jaunās derības kalpiem, nevis burta, bet gara kalpiem. Jo burts nokauj, bet gars dara dzīvu.
Burts nokāja, bet gars dara dzīvi. Kas ir tas gara kalps? Viņš ļaujas svētajam garam. Likums tev ir tā ir Bībele, tā tev jāzina, jo par caur to un ar to kopā svētais gars tev vada. Bet ja vien tas būs pilnīgi bez svētā gara, ja tu ņemsi burtu un lasīsi kādām priekšā, tu viņu nositīsi ar burtu. Tāpēc, ka cilvēks nevar pats izdarīt. Tur vajag, lai tajā visā lietā būtu īstajā laikā, pareizā momentā, tur būtu svētais gars, viņš ieved tur. Tiksim, es zinu, ka šeit ir svētais gars šodien šeit. Es zināju, ka vakar svētais gars bija kūdīgā. Tur bija paši notikums, kāpēc. Un paldies Dievam, kad Dievs iestaistīja kalpotājs, kad viņi saprat, kā tas notiek. Tas notiek vienkāršā sarunā, kad Dievs parāda, ka viņš ir šeit. Šeit Dievs parādīja, ka viņš ir šeit savu dziesmu. Par Jēzus uzvaru. Jo es tieši par to gribu runāt. Un man nebija laika pat redzot parunāt kaut ko tur, kaut kādu dziesmu saskņot, es to nedaru. Es gaidu, ka viņu Dievs vadīs. Tad arī redzams, ka Dievs ir vai nav. Šodien slavētāji atvēra debesis un svētiem garam patika tas, ko viņi darīja. Kāpēc viņš atnāk? Ja? Protams, ka arī jūsu dēļ un manis dēļ viņš atnāk. Kāpēc viņš nāk pie cilvēkiem? Šodien ir dievkalpojums. Un es esmu mikrofons. Un viņš grib kalpot katram. Tātad tu esi vēsto, tu esi šis smarža, tu esi. Tu pats neesi neko spējīgs kalpot jaunai derībai. Kā vien tikai kopā ar garu. Pats tu neesi spējīgs, bet ar garu kopā svēto. Tu esi spējīgs. Tāpēc jau Kristus atstāja garu uz šīs zemes. Ja? 17. Ir teikts. Kungs ir gars, bet kur kunga gars tur brīvība? Tas kungs ir gars, kungs tev vada. Kā viņš vada? Caur garu. Caur svēto garu viņš kā vada. Kā mēs sastopamies ar svēto garu? Nu, viņš ir tevī. Tev vienkārši jāsāk nevis meklēt visi lāsti, visas problēmas, visu to, visu, nezinu, kur tur pa priekšu meklē svēto garu sevi un pieaudzini. Kā tu pieaudzinās? Viņam patīk, ka tu lasi vārdu, ka tu runājies ar viņu, ka tu, viņš tev parādīs, izskaidros šo vārdu. Viņš tev vedīs, viņš gribēs sarunāt ar tevi, pie kura cilvēka aiziet, pie kura nē, kā to darīt. Viņš tev arī, protams, teiks, aizej un piedod. Tu nevari ieiet lūkšanā. Tu nedabūsi šajā lūkšanā no Dieva neko. Tavs debes nebūs vaļā, tāpēc, ka tu neesi piedevs kādam. Jā, tev ļoti sāpēja, bet piedod. Tāpēc, ka man arī ļoti sāpēja, bet es miru par tevi. Tas nebūs tik traki, ka tu piedos, tu redzēsi, ka tas nav tik traki. Svētais gars arī tur mūs ieved. Tāpēc, kad cieta šī akmeņainā sirds, viņa nevar ieņemt iekšā. Viņu nevar vadīt, viņš nevadās, viņš negrib, viņš neņem, viņš nepieaug ticībā. Tu paliec savs, tev grūti lūgt. Vai arī tās lūkšanas ir kaut kāds reliģiozes, tu vairāk redzi citus nekā sevi. Tu gribi sagādīt izmaiņas citos, bet nevis sevi. Bet Dievs grib tevi mainīt pa priekšu. Un tad, kad tu mainīsies, tajā momentā arī citi apkārt ieraudzīs Dievu un arī mainīsies. Tas ir tāpatās, kad nevar slavētājs uz slavēšanas laikā tagad mākslīgi skaitīt tikai panteņus. Viņš neatver debesis. Viņam tur augšā ir pašam jāpielūdz Dievs. Un kad viņš tur augšā pielūdz pats Dievu, tad atnāk Dievs un arī mēs to sajūtam visi. Saprot, kā tas ir? Un tāpat Dievs grib ar mums būt ar mūsu kontaktā, lai mēs esam vairāk ar viņu kopā, mums saka, tu esi saudās mārši, tu esi vēstule, tu esi pārveidots, tu esi īpašs, tu esi izredzēts. Tev es esmu dojis šo uzvaru, tev šī uzvara ir dota, dalies ar šo uzvaru. Mēs esam gara kalpi un jaunās derības kalpi. Jaunā derība dod žēlastību, jaunā derība pieprasa piedošanu, ne tikai, ka tev piedod, bet pirmām kārtām tev būs jāpiedod citām, tas, kurš tev ir nodarījis pāri. Un, protams, tev jāmīl ir tas, kurš tev ir palīdzējis piecelties. Tad, kad tu biji pakrits, tev jāmīl, tev jānovērtē, ko Dievs pie tevis ir atsūtījis. Es zinu, kāda cilvēka pie manas ir atsūtījis, zinu, es viņus ļoti augstu vērtēju. Es mīlu viņus. Viņš tik mīliet savu tuvāko, kā sev pašu. Mums ir jāpalīdz daudziem, kas ir pakrituši, un mēs kļūsim viņiem par tuvākajiem. Un viņi mīlēs mūs. Tas ir cits jautājums. Bet tev ir jāzina, a kas? Pirmām kārtām visvairāk mums jāmīl Kristus, jo viņš visvairāk atdev. Bet vēl viņš ir sūtījis sūtņus, vēl viņš ir sūtījis cilvēkus. Tas arī ir.
Par tiem arī padomā. Kas ir tev tuvākais? Tas nav tā, ka tu vienkārši piedzini ģimenē, un ģimenē tev vistuvākie. Tas ir jauki, tas arī ir tev jāmīl, un tāpēc, ka Dievs tā ir nolicis. Un viņi arī tev palīdz, kāpēc māte ar tēvu ir jācien jāgodā, tāpēc, ka viņi tev ir tuvākie. Tu no viņiem esi radies, no viņa kauliem un miesas. Un viņi dāvā tev pirmā savu mīlestību. Tu esi radies no viņu mīlestības. Tas jā. Kur tā kunga gars tur brīvība. Un tāpēc, kur tā kunga gars uz zemes, tur ir brīvība arī pasnot evaņģeliju, tur daudz lietas notiek. Tur ticība vairojas. Un mēs faktiski nākam uz divkalpojumu, nākam uz draudzi, tāpēc, ka Dievs atnāk uz šeieni, viņš mums kalpo, ja tu tici tam, ka viņš ir šeit. Es ticu, ka viņš ir šeit, un es zinu, ka es noteikti saņemšu kaut ko. Es saņemšu atbildes savam lūkšanām. Es varu lūgt mājās, es varu būt nezinu, kur pie jūras, ezeros, nezinu, kur es mežā varu sēdēt, ogot, seņot un lūgt un slavēt viņu, bet ir reizēm, tev ir, bet viņš tomēr grib, lai tu nāc uz altāru. Viņš ir izveidojis draudzi, lai tu būtu draudzē. Un viņš nāks pakaļ draudzēji. Un tā ir sadraudzība ar tiem, ko viņš tevi devas. Un tas cilvēkiem reizēm nepatīk. Mēs gribētu, jo, protams, palīdz savā egoismā. Tikai es un Dievs. Bet Dievs saka, es esmu pulku, daudzu Dievs. Ja domājies, ka eņģeļa augšā sāk, tu cīnīties par to, ka katrs gribētu tikai sev to Dievu. Viņa arī ir eņģeļu pulki. Viņa ir viens Dievs. Pulki. Viņam patīk daudz, kad ir. Ja? Tad Kristus uzvaras gājienā mēs esam vadīti. Kristus uzvaras gājienā mēs esam vadīti. Mūsu vada šai Kristus uzvaras gājienā. Varbūt mūsu dzīvēs nav viss uzvarēts. Un tu nevis tev saka, ka viņš ir uzvarējis, bet tev nav tagad tās uzvaras. Tagad es vēlreiz teikšu. Nebaidies, tad, ka tu esi pakritis. Tev ir vara piecelties. Tev ir vara piecelties, pat ja tu esi kļūdies. Tas ir šīs jaunās derības laiks. Šis žēlastības laiks, tu esi nepareiz izdarījis, nepaliec tajā, celies augšā, celies augšā. Svētais Gars runās tev par šīm tām kļūdām, neapvainojas uz viņu. Viņš nerunās tikai labu, viņš runās arī kļūdas, viņš parādīs tev, bet tas būs parādīts bez tādiem sitieniem, tas tev nenositīs, celies augšā. Un ej šai Kristus uzvēs gājienā, ej! Tā kā bija trešā dienā tu piecelsies, tāpat kā Kristus, es eju uzvars gājienā. Mēs esam vadīti, viņa vadīti. Bet ne viss mums dzīvēs izdodas. Un par to es gribu arī runāt, varbūt tas tāds lielāks uzvars par šo Kristus gājiena uzvaras nesasniegšanu. Tā teiksim. Kāpēc tā uzvara mūsos neparādās līdz galam? Kāpēc mēs, un tad mēs sakam, kur ir tas Dievs? Mēs esam paguruši. Bet tur ir momenti, ko mēs vienkārši nedarām, un mēs gribam uzlikt vainu Dievam, bet tāvām vainu Dievam vienkārši ir lietas, ko mēs varam izdarīt, jo Dievs saka, mums ir viss, lai darīt labus darbus. Mums ir viss iedots, priekš daudz kā. Mēs vienkārši nepaņemam. Mēs nepaņemam to. Mēs steigā ejam garantam, lai būtu steiga un būtu problēmas, un tev nebūtu laiku padomāt, un tev nebūtu laika pielūgt, un tev nebūtu laika padomāt, ka tu esi šī saldā smarža, tev nebūtu laika, es tu pateikšu, par to rūpēs viens valdnieks uz šīs zemes. Viņš ir ļoti norūpējies, lai tev nebūtu laika nemaz. Priekš Dieva. Viņš ļoti rūpēs. Tu nedomāt par upuriem, lai tu nedomāt par otru cilvēku, jo tev taču nav laika. Viņš gribētu būt egoists, purpinātais, kurnētais un beigās Dieva pretinieks. Viņš grib to, viņš ļoti rūpējās par to. Un tas nozīmē, ka mēs esam kalpotāji vai kaut kas, ka mēs esam pasargāti no to. Mēs neesam pasargāti. Mums ir dot Kristus uzvara, mums ir jāuzvar savā dzīvē šīs lietas. Mums ir jāatdala sevi kaut kā. Un te es gribu, lai paskatāmies tāpat, kā mēs kūdīgā skatījāmies Mateja evaņģēlija 17. Nodaļa. Kas tur notiek? Ko Kristus saka? Kāpēc mācekļiem kaut kas nenotiek tā, kā viņš, tā kā pie viņa, tā kā viņš tur. Ko viņš nosauc? Kas tas par problēmu? Septiņpadsmit, četrpadsmit līdz divdesmit viens. Tas ir moments, kad tur šis apsēstais, nē, tas viņš nebija apsēsts, bet nešķīs gars viņā bija, ja?
Tur ir teicis, kad viņi aizgāja pie ļaudiem, Jēzu un pienāca klāt kāds cilvēks. Metās viņa priekšā ceļos un sacīja, kungs apžēlojas par manu dēlu, jo viņš mokās ar mēnesi sēdzību un smagi cieš. Viņš bieži krīt ugunī un bieži ūdenī. Es viņu atvedu pie taviem mācekļiem, bet tie viņu nespēja dziedināt. Jēzus uz to atbildēja, ak, tu neticīgā un samaitātā paudze, cik ilgi es vēl būšu pie jums, cik ilgi vēl jūs pacietīšu, nesiet viņu šurp pie manis. Jēzus apsauca dēmonu un tas izgāja no zēna. Viņš to vesels tanī pašā brīdī. Tad mācekļi pienāca pie Jēzus atsevišķi un jautāja, kādēļ mēs nespējam to izdzīt. Tad viņi bija mēģinājuši laikam. Viņš tiem atbildēja savas mazticības dēļ. Šo paņem savā bībelē ar sarkanu, koši, sarkanu, nebēdies savu bībeli izstrīt, sastīpot, pierakstīt, lai tev būtu, lai tā ir ceļojuma grāmata, tā ir instrukcija, kur tev visvairāk jāpērš uzmanību, un tev jāpērš uzmanību, lai tevi šī mazticība mazinātos. Un kurš šis neticība, šīs mazticības dēļ, tu nevar iet tajā Kristus uzvaras gājienā. Viņš nevar tevi ievadīt, tu vēl, ka tev nav ticības tam vispār. Tu tici visādām citām lietām, tu negriezies vispirms pie Dieva, tu griezies viss kaut kur pie pasaules, pie Ēģiptes, visur griezies, tikai ne pa priekšu pie Dieva, laikam Dievs saka, pa priekšu nāc pie manis, un es tev sūtīšu pareizās vietās, kur tev arī pasaulē jāiet. Es tev došu šo ceļu, bet nāc vispirms pie manis. Un man diemžēl jāpiedzīvoja, kad arī kristieši ar stāžu jau negriežās vispirms. Pie Dieva altāra, negriežās ar lūkšanu, negriežās ar upuri, negriežās ar kaut kādām aizlūkšanām. Nē, pa priekšu dodas kaut kur citur. Un tad, kad ir galīgs jau, kā saka, tautā vāks, nu tad jā, tad nāks pie Dieva. Citu neko vairs nevar, nu tikai var lūkt. Es jau teicu, tikai vajag lūkt pa priekšu. Un tad vispārējais. Tad. Kādēļ nespējam izdarīt? Mazticības dēļ, es jums saku, patiesi, ja jums ticība ir kā sinepju graudiņš, jūs sacīsiet šim kalnam pārcelties no šejienes uz turienu, un tas pārcelsies, un nekas jums nebūs neiespējams. Šī ir kolosāla vārda, un te ir jāatzīstas. Šī sagrautā sirds, kas Dievam patīk, ka upurs vislabāk. Jā, salauz savu lepnā sirdi, pateikt, jā, Dievs, es neesmu griezies pie Tevs. Konkrētas lietas, ar ko tu esi, tev ir bijuši problēmas, es gribu teikt, ka šodien tā būs patiesība, kas tu teikšu. Tev ir bijuši problēmas, ar kurām tu negriezies uzreiz pie Dieva. Vai arī tu griezies ar tādu domu, ka kāds cits aizlūks, kāds cits kaut ko darīs vairāk, bet tu necīnījies līdz asinīm. Tu nemeklē Dievu vai līdz asinīm. Tu nemeklē šo vadību Kristus uzvarā. Tu nemeklē līdz galam, vai tev jāatzīstas. Kaut kāds lietas ir tāds, es zinu, ka Dievs to liek runāt šodien. Tā ir. Un viņš tālāk saka, vēlāk. Te vispār nav 21. pants atkal man. Nav 21. pants šajā te elektroniskajā bībelē, tāpēc es uzmanīgi vēlns izrāvas ārā dot pašu labāko. Es vakar atklāju kūdīgā to, es to nezināju. Tā atveram vēlreiz. Tātad Matejs. Bet es neļaušu viņu nozakt savā dievkalpojumā. Matejs 17. Tas ir interesanti, vai ne? Pēkšņi viens pants nav. Ļoti svarīgs pants nav, jo tur ir risinājums. Tas, kad tev pasaka tev masticību, no ko darīt? Mūsu video operatoram, Viktoram, tās labs teicies. A, ko darīt? Viņš saka, tā, tās, pa jo, viņš jokojas. A, ko darīt? Nu, a, ko darīt tagad? Panta nav. Ko tad darīt mums? 14.21. Es kaut ko neparādu. 17. Tā. Bet šī suga, kas ir suga? Masticība. Tā ir suga. Tas ir vecais cilvēks, kas nav pārģērbies. Tas ir cilvēks, kas bija pretinieks vēl Dievam, kas viņš netic Dievam. Viņš palica tajā vecajā sugā, ko no cilvēka izveido čūska ēdienas dārzā. Vai patiešām tas Dievs var palīdzēt? Vai patiešām viņš kaut ko labu darīs? Labāk nāc paņem pie manis kaut ko. Pie mušu ķēniņa. Es vispār dzirdēju tajā televizorā.
Nezinu, man tā tieši bija jādzird, ka mušas un čūskas nedzird. Vau! Wow. Mušas un čūskas nedzirdot. Viņas tikai, nu, uz sensoriem, nu, tur kaut kādā vibrācijā. Vau, es tam redzu, kā un Dievs tieši, nes kāpēc ir savu vēlnu sātram, viņš tieši salīdzina ar čūsku un ar mušu ķēniņš. Vēlns viņš mušu ķēniņš. Viņš nedzird. Ja? Šī suga, kas nedzirdīs, ko Dievs saka, šī suga vecā ir mūsos. Tā ir masticība. Tāpēc Dievs ir izveidojis draudzes, kurās mums, kā mēs zinām, ir mūža garumā jaudzina ticība. Jaudzina. Jo visu laiku ir viens kāds, kas zog ticību. Jo ir viens, kas šajā pasaulē, kas zog, laupa un nogalina. Un nejēgā melo. Vispirms tiec kā ar meliem, lai tu zināt, ka tu neesi velna varā. Tad, kad tev nāk klāt meliņi, tad tu zini, tas ir velns. Un nevajag teikt, ka tu nevari. Nevajag teikt šo lielo bet. Nē, tu pasaki, tas ir velns. Manā dzīvē atkal ir pienācis klāt velns. Un tev viņš ir jāpadzen. Bet šī suga neiziet citādi. Kā viena ar lūkšanas un gavēšanas palīdzību, teica Jēzus. Neiziet citādi. Sapratu man, šīnīcēs smukajā bībelē, ko varbūt lasīs paudz, spēkšņi šis pants ir pazudis. Ko tad darīt ar to neticību? Lūkšanas un gavēns izdzen šo sugu. Un es zinu, ka šis te vārds ir ļoti svarīgs, jo vakar svētais gars šo te punktu pastiprināja kuldīgs draudzē pirms dievkalpojumu. Jo mēs tieši pie tā pieskārāmies, pavisam negaidot. Tas nozīmē, ka svētais gars grib runāt par šo lietu. Un tad dievkalpojuma laikā es pēkšņi ierauku, man tas pants vispār no šai bībelē, elektroniskajā. Kā iziet šī vecā suga? Kā mēs varam iet Kristus uzvarā? Ticība. Dievvārds saka, ka taisnais dzīvo no savas ticības. Ne no kaimiņa, ne no mācītājas ticības, ne no māsas vai brāļa vai ģimenes vai mātes ticības. Nē, katrs dzīvo no savas ticības. Par taisnu tevi dara Kristus uzvara. Tas, ka viņš nomir pie krusta, dara tevi taisnu. Viņš taisnoja tevi. Un tagad tev jāpieaudzē ticība. Kāpēc? Lai tu varētu dzīvot. Un Dievs saka, mēs esam, par mums viņš teica, ka mēs esam Dieva darbs, radīti Jēzu Kristu, ja? Labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš ir sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Kur mēs dzīvot? Uzvars gājienā mēs dzīvot. Viņš vada mūs par šo uzvars gājienu. Viņš grib vadīt, bet viņš nevar vadīt, tāpēc, ka mums nav ceļveža. Mums nav kartes. Mēs nelasam, mēs nedzirdam, mēs dievkalpojumā domājam par kaut ko citu. Mēs nenākam uz lūkšanām, mēs kādām, es negribu nosūdīt, ne, tas ir katram individuāls ceļš. Dievnams un mācītājs un kalpotāji ir tikai tam, lai sagatavot šo iespēju, bet Dievs nevienu ar varu tur nesūta. Ar varu viņš neņem aiz čupra un nemēt iekšā tevi pie bībās. Tagad tu lasīsi bībā par sodu. Nē, bībā jālas ar prieku. Nevaram par sodu lasīt. Jās ir prieku. Nu labi, Dievs, es tagad tev iznešīšu 15 psalmus. Da nevajag viņam, ka tu lasi 15 psalmus. Viņš pats viņš zina. Viņam jau Dāvids dziedā, zin, cik ilgi viņš jau. Viņš zina no galvas viņas. Viņam nevajag to psalmu. Tev vajag to psalmu. Lai tu dziedātu savai dvēselē, saproti? Uzvars gājienu aptur masticību. Un nevar tur nevienu citu vainot, kā vien to, kad tu nesaņēmies, jo tev ir jāsadūšojas atdalīt sevi un kaut kādu laiku, lai uzvarētu, tev kaut kas jādara. Tad, ja tu gribi dabūt labu darbu, ko mēs darām, kāpēc mēs gribam, lai mūsu bērni mācās? Mēs viņus sūtam skolās, ja? Labākajās skolās, pareizi, pie labākiem pedagogiem, vai ne? Vai ne tā? Nu, pie labākiem pedagogiem. Labākās skolās, un kurš tā negrib darīt? Mēs atdalam naudu, mēs esam gatavējis tikai cepts kartupeļus ar sīpolīti, vai ne? Lai tikai bērns pabeidz skolu Rīgā. Nu, vēl labāk varbūt kaut kur citur, tur Hāgā vai kur. Mēs esam gatavi. Un te arī kaut kas ir jādala un kaut kas ir jāiemācās.
Un ja tavs bērns un mans bērns, ja viņš zinās šo vārdu, ja viņš turēsies pie tā, ja viņš zinās, ka lūkšanas un gavēnes sagrauj šo veco cilvēku, kam no visa ir bail, kas nevar iet uzvarā, kas krīt grēkā ātri, kas vispār nezin, kas ir labs un kas ir slikts. Ja mēs viņam iedosim šo patiesību, viņš mīlēs to. Viņš visādi skolas, viss kaut ko izies, viss ko zinās. Viņš situācijās pareizs lēmums pieņēmis. Nav lielāka bagātība, ko vecāku redot saviem bērniem. Nav. Kristus uzvaru iedod viņiem. Un palīdzi ieiet tajā, ka viņš sāk laust savu masticību, ka viņš sāk ieiet ticībā. Viņam jāredz ir tavi un mani lēmumi. Viņam ir jāredz, kā tu pieņem šos lēmumus un kā tu trakā prātēji tur iekšā. Kad tev cita saka, nē, tas nevar būt. Tas vēl nebūs. Saka, nē, būs. Būs. Tāpēc, ka es ticu. Kristus uzvars gājiens. Pieprast ticību. Tur ir, tas ir tas, kas ļauj ieiet ar atslēga. Ticība. Bet mūsos ir masticība. Viņš saka, šī suga iziet. Vai tad mēs viņu nevaram tik galā? Varam tik galā. Kā? Nāc uz lūkšanām, pats lūdz, un nāc uz gavēņiem. Ej, gavēni. Un tu tiksi galā. Kāpēc iet gavēni? Nu, būšu slaidāk. Man derēt. Ilga gavēņa. Bet tas nav Dieva. Dieva griba. Dievs grib, lai es dzirdu viņu. Arī tas ir labi, tur, nu, atvieglot tur savus iekšus, tas labi. Bet tas nav pareizi, pasauli paņēma uz to ārējo. Kā Kristus saka, neesiet kā šie izkrāsotie zārki, ja? Tas ir zārka vāks, ja kā pateikt, mētelīts, kas mums apkārt. Bet kas iekšā ir? Iekšā ir uzvara. Ja? Un viņš teikt, šodien dod, Kristus grib iedot tev uzvaru. Nevis nosodot šodien par to, ka tu pamaz lūdzi, par to, ka tu neesi bijis gavēņos. Šodien es jau teiktu, ka ar šodien var sākt, tā ir jaunā darības kalpošana. Ar šodien tu var sākt. Pat, ja tu esi nepareizi darījis, pat, ja tu esi tur bijis tāds vai šāds, tev nav bijis uzvaru, tu esi bijis noskums, tu esi bijis šaubās, tad es jau saku, šodien sāc. Kā tu trešdien Rīgā ir gavēns? Un lūkšana par konferenci. Un es jau pateikšu, kāds ir brīnišķīgs ceļš. Kā tu trešdien nāc uz gavēņiem un uz šīm lūkšanām? Kopā. Atdal kopā šo laiku. Ja tu gribi uzvarēt. Ja tu negribi uzvarēt, tad cīnies pats. Tad būs tā kā šiem mācekļiem. Tad tu iesi pie Kristu un prasi, kāpēc? Viņš tev atbildēs to pašu. Tavas masticības dēļ tev nekas nenotiek tavā dzīvē. Tu netici tam, ko es visu daru. Tu netici, ka es esmu dievkalpojumā. Tu nāc uz dievkalpojumā, tu netici, ka es šeit būšu. Tu nāc uz šeit, it kā liek kaut ko te darīt. Pats nezinu, ko. Tā kā jūta, ka jānāk, bet es nezinu, ko. Viņš grib, lai mēs sākam just un saprast pareizas lietas. Te nāk satikties ar Dievu. Un Dievs ir noskums, ka tu viņam paeji garām, it kā viņš šeit nebūtu. Viņš ir šeit. Un viņš grib ar tevi parunāt. Jo tajā mutulī, kur tu esi savās mājās, darbā, veikalā, skolās, treniņos, nezinu, kur vēl, tur tu vispār viņu ne... Tu pat cilvēks uz ielu reizēm neredz. Man ne tā, ka es paiet garām nevēru. Goda vārds, es esmu aizņemt ar savām maklā kaut kādām tur lietām. Ja? Bet viņš, tāpēc ir dievnām. Tāpēc ir šīs lietas, kad atnāc uz šeit ātrāk, parunājies ar viņu. Un es domāju, ka pareizi būtu mums tur uz tā krusts, vai ne? Viņš tad ir aiz tiem aizkariem. Man te viens cilvēks prasīja, vai nevarat viņu atkal izlikt ārā. Jo cilvēkam gribas pieskarties šim krustam, atcerēties par šo krustu. Tas ir pareizi. Šeit ienāk ir nevis tāda arī kaut ko mākslīt, kaut kādu reliģiju, kaut ko taisīt, kaut ko, ka kaut kas notiks. Bez tavas sirds, bez tavas ticības, tas ir muļķīgi. Nekas nenotiks. Nekas nenotiks. Mēs braucam, es arī biju pie Jeruzalem, pie mūriem, jā, Lūcienu pat tās bija. Ja? Bet, nu, tas ir, nē, mēs aizbraucam un es teiksim, tur braucam, tā ir vieta, kur mana kunga, ko es ļoti cienu un mīlu, viņa dzimteni tā ir. Ja? Un Dievam patīk šī zeme. Tā ir sarežģīta zeme un sarežģīta cilvēka. Un viņus mīlēt nav tik vienkārši. Bet tas, kas viņus mīl, tas pats būs svētīts. Ja? Bet galvenais ir šis altārs, kur viņš atnāk, viņš tagad ir pieejams visiem.
Viņš ir pieejams tāpēc, ka Kristus mirs, viņš ir pieejams visiem, kas viņu pielūdz, kas viņu sauc, kas viņu runā, viņu, kas nopietnas attiecības ar viņu grib veidot, nevis kaut kādas. Jo pirmām kārtām svētais gars ar tev sāks kaut kādas attiecības veidot, tad, kad pirmām kārtām tev nebūs lepnums sirdī, jo lepniem Dievs pretojas, un viņš ir kunga gars, viņš nevar iet pie tā, kas ir lepns, kas nevar piedot, kas nevar to, viņš nevar šito, viņš visu dusmīgs, visiem kaut kas tur, ja? Viņš nevar pieiet pie tāda. Kāpēc? Viņš, tu nedzird viņu, tev pašam ir daudz, kas ko pateikt. Tu neesi gatavs viņu uzklausīt. Bet Kristus gājums ir tajā, kad mēs sākam dzirdēt viņu, jo gars vada tev uzvars gājienā. Un visas lietas teiks, nekas tev nebūs neiespējams. Saprot, pasaka, nekas man nebūs neiespējams. Nekas man nebūs neiespējams. Man ir jāsalauž masticību. Un to var redzēt tikai vienīgi ar lūkšanām un gavēņiem. Un ja tev liekas, ka tu ļoti daudz zini, ļoti daudz zini Bībeli, ļoti jauki, ka tu zini. Ļoti jauki. Bet kaut kas ir, kāpēc Dievs lūdzu šodien atklāt par to padomā. Un neesi tāds lepns, ka tu jau nopakopā, tu viss kārtībā. Nevienam nekas nav līdz galam kārtībā šis zemes. Ja? Kārtība būs atkal, mēs būsim pie viņas, un viņš, mēs par pareizām durīm ieiesim, un visām tiesām iziesim cauri, tad būs viss kārtībā. Bet līdz šim mums vienkārši jāmeklē gara vadība. Mums nav mums vajag gīdu šīs zemes, un tas ir svētais gars. Ja? Māsticība. Māsticība neļauj Dieva garam darīt uz zemes to, kas būtu jādara. Nevar. Kristus ļoti ticēja Dievam, saprot? Viņš ticēja visam, ko Dievs bija pateicis. Viņš ticēja, un ejot krustā, viņš zināja, ka viņš piecelsies. Viņš zināja to. Bija grūti tam iziet cauri, bet viņš zināja, ka trešā diena viņš piecelsies, un pēc tam visi, kas ticēs, visi piecelsies. Saprot? Bet mums ir jaunās derības laiks. Mēs esam kaut kur tādā nepareizā vietā. Ar tevim nenotiek kaut kāda dziedināšana, kaut kādas lietas. Tu jūties kā zaudētājs. Tu jūties kā tāds nu, nepareizs supurs. Tāds noskumis, tāds bez dieva, tāds vientuļš, tāds vēl kaut kas. Un tu sāc meklēt kaut kur pasaulē. Es gribu tev teikt, ka meklē Kristu. Esi kā šis tēvs. Ja nenotiek kaut kas, tad kliedz uz Kristu. Man vajag, lai tas bērns ir dziedināts. Man vajag, lai tur notiek kaut kas manā dzīvē. Man vajag šīs izmaiņas, Kristu. Kas notiek? Amen. Ko? Iesim uzvarā. Bēdīgs lietas ir stāstu, bet mums ir uzvara. Tas ir priecīgā puse. Mums ir uzvara. Un ticība vienmēr var papildināt pareizi. Bībeles ir visvairāk izplatītākā grāmata pasaulē. Ko? Tik skaties, lai būtu šitas pants iekšā tur. Ja? Gadās, ka nav? Mēs esam izredzētie. Mēs esam īpaši izredzētie. Mēs esam tie, ka viņš kājas ir gatavs mazgāt, ja es saprotu. Ja? Viņš viss ir izredzēt, viņš pazemojies mūsu priekšā. Mēs esam viņu uzvarā. Mums pieder šī uzvara. Bet lai šī masticība aiziet no mums, tas ir tikai ar lūkšanām un gavēni. Un tāpēc es tev lūdzu vēlreiz, aicinu. Katru trešdienu, draudz jaunā paudze, Rīgas draudze, kas translējās pa visu pasauli, ir gavēns. Gavēna daļa ir tavējā. Dievkalpojums ir sastopams ar internetā. Šeit ir tiešvērdi, mēs taisam. Būtu ļoti jau, ka tu nāktu šeit. Dievkalpojumu, nedēļas dievkalpojumu vietā. Un ar gavēnu. Un tepatās mums arī būs vakarēdienas. Tur vienmēr ir jābūt klāt vakarēdienām. Tas uzņemē, ka tu katru nedēļu trešdienā tu piedos saviem ienaidniekiem. Tu zini, svētais gars izlīs. Tu piedos, tu centīsies. Tu cīnīsies ar savu cieto es. Tu cīnīsies ar saviem aizvainojumiem. Un viss būs savādāk. Es kūdīgā dzirdēju no vienas māsas, ka viņa teica, ka arī viņa tā kā nebija varējis tā, saņemt valodas un vēl kaut kas tur nebija bijis. Jā, viņa saka, bet tad, kad te gada sākumā tā nedēļa ir gavēns un katru vakaru dievkalpojam, tajā laikā kaut kas tāds īpaši notika ar mani. Kāpēc? Vienkārši viņa bija tuvu, bieži bija pie altāra, viņa bieži nožēla, viņa bieži dzirdēja vārdu. Ja? Tas maina cilvēku. Tas maina tevi daudz lietas, ne tikai tevi kā cilvēku, tas maina apstākļus tev apkārt. Tu savādāk skaties uz apstākļu, tu savādāk lēmumus pieņem, saprot? Tāpēc, ka tev varnais tēts ir tuvu blakām, saprot? Tāpēc, ka viņš tev vada, viņš tev ir spējīgs vadīt, jo tu tici tajā nedēļā vismaz.
gadā viena nedēļa, mums jau nav pauze, kad visi ļoti tic, tie, kas izdod savu laiku katru dienu. Ja? Bet cilvēkos šī mācīcība atnāk, tāpēc, ka mūs aizņem laiku daudz, kas tic. Mēs ticam visādām paražām, mēs ticam tas, ko, kas rakstīts internetā par sīpoliem, čiplokiem, medu, kanēlu, un vēl kaut ko mēs lasām par visādām diētām, par visādām, nezinu, vēl kaut kādām lietām, vai ne? Visu ticam un sākam provēt, pareizi. A, kāpēc mēs nevaram šito sākt provēt? Hm? Bet, teiksim, es kanēlu arī lietoju daudz, kāpēc arī izlasīju internetā, un tad es uzzināju, ka kanēls ir altāra vīraka viena no galvenām sastāvdaļām. Nezinu, kāpēc neesi, es kaut ar kalpoties, jāēd kanēls. Būšu par altāru. Smaržu saudo. Ingver arī var, jā. Un kefir pa virsu. Nu, kas tic tam, kas tur rakstīts. Bet principā, nu, principā Dievs lai vada. Jā? Ejam mēs uzvarā. Kristus uzvars gājienā, tu gribi iet? Vecā suga jāizdzen. Pasit, tu vecā suga jārā no manis. Tu vecā neticīgā suga, tu Dieva pretinieks, tu neticīgais, ej ārā no manis, tu čūska sēkla iznīkst manī. Es eju uzvars gājienā. Sāk citu dzīvi. Ar šodien. A? Rītdien vismaz, nu rīt, šodien nē. Šodien vēl seriāls, kāda filmiņa, ne? Ar šodien. Staigā garā. Ja tev ir mēls, tu esi bagāts cilvēks. Staigā un lūdzu mēlēs. Tev nav vēl mēls, tu nevar kaut kam tikt pāri. Ej gavēņos un lūkšanās. Tev tikai neticība to aiztur. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs ir devis. Kā dāvanu to. Viņš ir devis. Jau vienkārši jāpaņem. Jānomet nost savu stresu, savu kaut kādu, nezinu, varbūt, varbūt vainas sajūta vai vēl kaut kas. Svētais Gars parādīs, kas tas ir. Bet šodien Dievs saka, masticība neļauj tavā dzīvē notikt īstiem Dieva brīnumiem. Masticība tavā dzīvē neļauj notikt kaut kādām dziedināšanām. Masticība tavā dzīvē vēl kaut kam neļauj notikt. Tikai tāpēc tas tā ir. Tāpēc ir zaudējumi, ka mēs, viņš saka, jo tas, kas ticies, viņš saka, tam nekas nebūs neiespējams. Tu tici tagad, ko es saku? A? Jeb atkal neticība. Ak, tu suga vai ārā no maniem cilvēkiem. Ak, tu riebīgā čūska suga. Bet čūska nedzird. Viņa jāizmet ir un viss. Ja? Bet no vibrācijā viņa jūt, ko? Tad tā brangāk jāsaka. Čūskas jāiemet ugunī. Kā to darīja apustuļi? Ja? Met ugunī savu šīs čūskas, met projām šo neticību, met projām šīs šaubas. Dieva vārds ir paties un taisnas. Dieva vārds ir paties. Un tad, kad mēs tam sāksim ticēt, sāks notikt brīnumi. Jo tu sāks darīt to, nevis gaidīt, ka citi darīs kaut ko. Tu nevainos citus, ka citi kaut ko par maz darījuši. Es esmu dzirdējusi tādas lietas. Nu, redzi, es neesmu brīvs no alkohola, tāpēc, ka, tiksim, tur sieva par maz lūdz par mani. Muļķības. Sieva ne tikai lūgt, viņa bet gatava ar mietu izdzīt ārā to alkoholu garu. Viņa, labi, ka Dievs notur vēl. Nu, kad neņem to mietu. Pannas, pannām daudz sievas nosīt vīrs, es tās dzirdējis, jā. Pannas turiet tālāk to visi. Jā, nu tā. Tā kā daudz lietas tavā dzīvē nenāk tāpēc, ka tev pietrūks lūkšanas un gavēņa. Tu gaidi, ka kāds cits to darīs. Nē, tas ir viss jau iedos, tev vienkārši jāpaņem. Un tas ir tas stāsts šodien. Tas ir šī, viņš atnes ar savu upuri, viņš šo uzvaru deva mums. Viņš ir devis uzvaru par visādām lietām mūsu dzīvē. Viņš ir Kristus izdarīt to, lai būtu šeit rakstīts. Tas, ko viņš šeit raksta, tev viss būs iespējams. Kāpēc? Tāpēc, ka tu šeit viņš vēl nav miris. Bet viņš jau saka, ka tu ticēsi, tad viss tev būs iespējams. Bet viņš atdeva, redz, viņš šo visu redzēja. Viņš redzēja, ka pietrūks cilvēkiem šī Dieva gara, kas palīdz un tur iziet cauri. Viņš atdeva šo garu mums, aizejot no šīs zemes. Viņš mīra, lai šis gars palikt šeit. Un tas gars ir šeit. Un viņš ir tevi tad, kad tu pieņem Jēzus Kristu par savu kungu. Saprot, kas ir atkal jānotic. Saprot, kas ir jānotic. Ja? Un es uzmanīgs, ka tu dzīvo. Viņš ir tevi. Un viņš redz visu, ko tu dari. Un viņš zina visu, ko tu domā. Un tā ir īpatnēja sajūta, ka tu to sāks ticēs. Tā ir ļoti īpatnēja sajūta.
Nevis tā, ka kaimiņš redzēs, mamma redzēs, tētis redzēs, nezinu, tur vēl kaut kas, brālis, māsa, pakluso visu var, bet viņš redz visu. Tad tu savādāk dzīvē, vai ne? Halleluja. Saka, man ir uzvara. Mani ved uzvars gājienā. Man ir šī iespēja izdzīt šo masticību. Man ir iespēja mainīt sugu. Es mainu sugu. Kādā veidā? Ar lūkšanām un gavēņiem. Tev vajag Eiropas naudu? Tev vajag kredītu priekš tā? Nevajag kredītu. Ko? Vajag kredītu, lai izdzītu sugu. Lai nopirkt ieročus. Atombumbu. Nevajag. Tik vien, ka vajag lūkšanas un gavēni. Tev pat paliks pārnaudu pēc gavēņiem. Sabrīt? Cik labi. Iekrāsi. Kopā ar to kungu. Būs bagāts. Amen. Halleluja. Slāv te, kungs, pasaka, es tev pateicos, kungs, ka man ir uzvara. Es tev pateicos, kungs, ka man ir uzvara. Ka tu esi tā visu izdarījis, ka manā dzīvē nekas nav neiespējams. Es tev pateicos, kungs, ka es esi izredzēts, ka es esi īpašs cilvēks, ka tu esi mani sameklējis. Es tev pateicos, un es tev pateicos, tēvs, ka tu lauzi manu egoismu, manu lepnumu, ka tu lauzi viņu, un ka tev, jā, es ļaujos lauzt, tāpēc, ka es zinu, tēvs, kad labākais upurs, tīkamākais upurs Dievs ir lausta cilvēka sirds, kad viņš ir gatavs mainīties, kad viņš ir gatavs šo sugu izdzīt, kad viņš ir gatavs mainīt šo sugu, viņš ir gatavs mainīt, un es, kungs, nāk tavā priekšā šodien, un es gribu, kungs, mainīt šo sugu vairāk nekā iepriekš, jā, kungs, es gribu šo dienu darīt savādāk, kungs, lai tu neesmu vienkārši Dievs, ko es klausos, un manā dzīvē nekas nemainās, ka es gaidu no citiem, kungs, es šodien gribu mainīt pats savā dzīvē, es gribu atnest šīs uzvaras, kas atnāk bez īpašas piepūles, tāpēc, ka tu esi teicis savā vārdā, ka taisnais bez īpašas piepūles tiek svētīts. Tās nav īpaši grūti, tā nav smaga nasta. Es nākšu pie tevis, kungs, savās lūkšanās. Es tev atstāšu šīs smagās nastas, es tev atstāšu uz taviem altāriem. Es ņemšu, kungs, tavu vieglo nastu, kungs, tavu gara vadību. Es iešu, kungs, es darīšu to, kungs. Jēzus vārdā, svētais gars, palīdzi man iet lūkšanās. Es gribu nomest šo čūskas ādu. Es gribu nomest to, ka man čūska ir uzlikusi vēl Ādama laikos. Jēzus vārdā es mainos, es nometu šo masticību. Masticība ir suga. Es to šodien sapratu. Masticība ir suga. Un to var izdzīt. Šo sugu var izdzīt. Es dzenu ārā. Es gribu redzēt uzvaru savā dzīvē. Es gribu redzēt uzvaru savā ģimenē. Es gribu redzēt uzvaru savā pilsētā, savā valstī. Es gribu redzēt šīs uzvaras. Jēzus vārdā es gribu būt tas cilvēks, cer, ko svētais gars izlīst, lai šī saldā smarža iziet, lai es esmu liecinieks, lai man nav baiļu, kungs, lai nav baiļu, Jēzus vārda, lai es esmu kā Pāvels, kas saka savā cietumā, Dievs dod man vairāk spēka sludināt, viņš nelūdz, lai krīt šīs sienas, viņš lūdz, viņš slavē savu var no Dievu, viņš teica, ka Dievs šajā spaidu brīdī, šajā ļaunajā dienā, Dievs dod man spēku, dod man drosmi atkal sludināt, viņš gribēja darīt to, ko Kristus ir darījis, un viņš bija laimīgs tajā, kungs, mēs arī gribam ieiet šajā laimīgajā sajūtā, šajā brīvībā, kur ieved tas kungs, gars, kur tavs gars, tā kunga gars ieved, es tev pateicos tās, es tev slavēju, kungs, ka tu esi darījis visu, lai mēs būtu dziedināti, tu darīsi es visu, lai mēs lūgtu uzlikt rokas un visi būtu dziedināti, tu visu esi darījis, tu esi darījis, tu esi darījis mums svētīgas rokas, es tev pateicos, kungs, ka ne tikai darbam, bet svētībai un radīšanai, es tev pateicos tās, tu esi devis rokas mums mīlestībai, maigumam, glāstiem, es tev pateicos, ka rokas ir dotas, lai paceltu šo pakritušo, es tev pateicos tās, es tev slavēju, tu var nes, kungs un Dievs, maini mūs, kungs, palīdz mums izmainīties, mēs ejam, kungs, šeit ceļā, kungs, mēs iesim gavēņos, mēs iesim šeit lūkšanās trešdienās, kungs, mēs nāksim uz pielūkšanas vakariem, lai mainītos mēs un mūsu dzīve, Jēzus vārdā es tev pateicos, kungs, par konferenci, kas būs, šie gavēņi aizvedīs man līdz konferencei, un tur būs galīgā uzvara, Jēzus vārdā es tev pateicos, halleluja, amen. Gatavojos konferencē, 20. novembris, atceries? Un vēlreiz es tev gribētu ieteikt vēlreiz paskatīt to dievkalpojumu, ko Andrejs studināja, ja, par uzvaru, par šiem pretiniekiem, par to uzvaru, ko Dievs dod. Tas ir ciešā saiknē, par to, ko es tagad runāju. Ja?
Viņš dod uzvaru, bet atkal bez ticības viņš neatnāk līdz teviem. Ja? Tur ir tāda lieta. Mums šodien ir arī upuri. Upuri ir atnēstītie, tādi labprātīgie upuri, labības upuri, viņus vēl sauc, un vēl visādi. Dievam ir ļoti daudz dažādu upuru. Un mēs to šodien, kāpēc mēs to darām, jo gribam pielūgt viņu. Un es domāju, ka mums šis šāds pasākums būs, viņš attīstīsies kaut kādā savādākā formā vēl. Pagaidām šis vienkārši sākums, kāds cilvēks jau atnesa, nevis vienkārši nu, naudas upurs, ja? Bet kaut ko no sevis. Cilvēks senos laikos bija dažādi upuri, viņi bija tādi, ko viņi nesa, bija dedzināšanas, vainas, grēka, akums, tur visi visādi upuri bija, ja? Bet bija arī šie labības upuri, par kuriem pastāstīs tuvāk jums Oskars, cik tāds pulkstenis ir, es neredzu. Cik ir pulkstenis? Viens, jā. Oskaram dodam vārdu, ja? Halleluja, ne? Slavu Dievam, ne? Kad Dievs dod šo vārdu, šo vārdu mēs iegūstam, ne? Šo brīvību, ne? Mums tikai, kā vācītāji teica, jānomet nost, no sevis viss, nu, tas vecā daba, var teikt, vecā šīs lietas, ko mēs it kā paši nevaram, bet tā, ka mēs piesaucam Dievu, tad Dievs nāk mums palīgām. Tāpat tās arī Dievs māca mūs caur savu vārdu, kā mums rīkoties, kā mēs varam iegūt, ne? Šo savās dzīvē, šo svētību, šo brīvību, vai nu tu uzplaukumu, vai nu tev vajadzīgs kaut kāds atrisinājums, Dievs dod vārdu. Un šodien mēs arī braucām šupam uz Ventspilu, ne? Un mēs kāpjam mašīnas, jau salikus pilnas tašas. Nu, kas ties tašās, zin, tik smagas, zin, ka tā ir desmitā tiesa, ko Dievs ir svētījis, ne? Un vesels divas ķeseles, tāds pilns, un Dievs ir svētījis visādām ražām, visādām labumiem, ne? Un slavu Dievam, ka Dievs tādā veidā, mēs jau to darām, ka mēs nesam draudzē šo desmito tiesu no tā, ko Dievs ir mūsu svētījis. Ne? Mēs jau to darām jau no visiem, nu, baigās sen jau mēs to darām. Tā ir teiks Dieva vārdā. Tā ir teiks Dieva vārdā, un mēs redzam arī savā dzīvē, ka Dievs svētī. Ir cits gads teikuši, turš nekas jums neaugs, nekā nebūs. Ne? Mums arī īpaši daudz laika nekad nav tā nauka. Nu, kaut ko jau tur dara, ne? Bet cits saka, tu, tā, ka mamma saka, tur nebūs nekas. Bet ir vienmēr pietiekoši, un kad sanāk, un kad varam atnest Dievam, un kad Dievs svētī. Ne? Dievs ir tas, kas vairo mūsu dzīvēs visu tās lietas. Un slavu Dievam par to. Un mēs šodien gribam arī padalīties, pateikt par Dievu vārdu. Mēs varētu atvērt Salamana pamācības, 30. Nodaļa. Man patīkās, tur ir teicis vārds tāds, nu, tur viens rindiņi ir tikai tāds, kas man iekrit manā sirdī. Salamana pamācības, 30. Nodaļa. Un trešais, tur pantiņš. Un tur ir teikts tādu vārdu. Es neesmu mācījies arī īsteno gudrību, lai es būtu spējīgs iegūt pareizu atziņu par viņu svēto vārdu. Man iekrit sirdī vairāk iegūt šo pareizo atziņu par viņu svēto vārdu, jo mums ir jāmācās iegūt šo pareizo atziņu par viņu svēto vārdu. Tu, ka mācīt, ja tu pielietojies šo vārdu savā dzīvē, tu būsi spējīgs nu, savā dzīvē pateikt ne kaut kādiem apstākļiem, pateikt ne šīm problēmām, atmest savu veco dabu, jo mums ir jāiegūt šī gudrība. Un to arī māc šīs Dieva vārds. Atnes šo upuru no savas dzīves, ne? Vai tas ir no labības augļiem, vai no tu nesi šo upuru, no, ko tev Dievs svētīja tevi, vai ne? Tu nesi Dievam atdot to Dievu rokās, jo to Dievu vārds ir teicis. Un tā ir mums jāiemācās pareizi šo atziņu par viņu svēto vārdu. Ja tu iegūsi šo pareizo atziņu savā dzīvē, tu ir piedzīvos Dievu svētības visās jomās. Vai nu tu vajadzīgs šī atziņa ir kaut kādā darbā, vai tev vajadzīga atziņa vēl kaut kādās lietās, ne? Gudrība. Jo mums vajadzīga šī gudrība, šī atziņa par viņu vārdu. Ja tu meklēsi šajā Dievā šo gudrību, viņš tev vienmēr palīdzēs, viņš tev sveitīs, viņš tev palīdzēs, nu, pacelties ārā.
Tāpat tās mācītājs, tur tālāk uz priekšu mācītājs, Salamana mācītājs, 7. Nodaļa. Astoņpadsmitais pantiņš. Te teica, vislabāk ir, ja tu pie viena stipri turies, bet arī notras un otra neatlaidies, jo tas kungs, jo tas, kas Dievu bīstas, tiek tālāk nekā viņi visi. Man ir citais te pierakstīt citur, kur lasīja, bija citā tulkums, vai tas bija tajā jaunajā bībelē, man ir, nu, tās, tā pat tā jaunā, ja? Es arī to palasu, viņi tādi biezi ir, vai ne? Un tur ir, man kas to lasi, jo tādam, kurš bīstas Dievu, veiksies viss. Ja tu bīsies Dievu savā dzīvē, tu var tā rakstīt, ja? Veiksies viss. Ja? Tas mums ir bija tajā biezi, ja tās jaunās bībeles ir tādas kreptīgākas, viņas grūtāk panēstāt līdzi, nepaņem, bet, nu, es viņu mājās lasu viņu. Un tur ir teikts, kas bīstas Dievu, tam veiksies viss. Jo Dievs, ja tu bīsties šo Dievu vārdu, un tu viņu ieņem sevī, ne? Un tu lūdz Dievu, lai tev Dievs dod šo pareizu atziņu, vai nu par upuriem. Ko Dievs ir teicis, vai nu tev vajadzīga šī atziņa par vēl kaut kādās lietās. Ne? Tu lūdz Dievam, Dievs saka, ja tu bīsies šo vārdu, tev veiksies viss, kur tu vien darīsi savā dzīvē. Viņš tev svētīs. Kad tu pienais Dievam šo desmito tiesu, tu pienais Dievam šos upurs. Ne? Viņš saka, ka tevs rokas būs svētīts, ka Dievs tev svētīs. Un tāpēc Dievs arī māca mūsu savu šo vārdu, lai mēs būtu svētīti savās dzīvēs. Tāpēc tās psalmi, mēs varam atvērt psalmas 51. Un no 19. Pantiņš. Upuri, kas patīk Dievam, ir satriegts gars un salausts un sagraustu sirdi. Tu Dievs nenoraidi. Jo Dievs, tā kā mēs Dievu priekšā nākam, Dievs grib, lai mūsu sirds būtu, nu, tādas viņa priekšā, nu, sagrauts, ka tu nāc ar ticību, tu nāc ar tādu pazemīgu Dievu priekšā, un tu tici tam, ko tu dari. Ne? Un, kad tu pienais Dievam šo upuru, šo desmito tiesu, vai, nu, kad tu savu laiku ziedo Dievam, ne? Tu tici tam, ka Dievs atnāk uz to, nu, stāv uz to ticību, ne? Tev viņš atnāks. Un te tālāk teikts, ka viņš nenoraida nekad mūsu sagraustos sirdi. Tagad tu nāc Dievu priekšā, viņš nekad tev viņš nenoraidīs tev. Viņš uzklausīs tev, viņš tev palīdzēs visās lietās. Mums tikai jābūt šī te ticībai, nevis šī masticībai. Nu, jā, tā tur dar, bet tā jābūt šī ticībai. Ticībai šim Dievu vārdam. Ne? Un šī masticība, ne, ko mācītāji runāja, es arī tā pārnumi ir jau tā brīžiem, kaut kā tu arī, nu, tā īsti, it kā tu zini, ka Bībelē ir rakstīts, bet tu tam kaut kā, nu, jā, nu tā ir rakstīts, tu tikai izlas un pāršķīst, un tu viņu nenotic tām vārdām. Jo mums ir jānotic tām vārdām pa īstam, un lai mūsu sirds salūst viņu priekšā, mums ir jāsalūst Dievu priekšā. Ne? Un tad Dievs atnāks mūsu sirds šīm te nopūtām, viņš atnāks mūsu, ka mēs esam viņu priekšā salaužam savu sirds. Nevis, ka mēs nākam tādā lepnībā, sakam, jā, tur tā ir teikts, man tā, nu, nenotiek, tā ir mūsu šī augstprātība, šī masticība. Ne, bet Dievs saka salauzēt savas sirdis. Nevis savas drēbes, vēl kur rakstīts, ne, bet salauzēt savas sirdis. Savas sirdis viņu priekšā, tas ir Dievu priekšā. Mums nevajag cilvēku priekšā tur arī, ko darīt, bet Dievs saka salauz, nu, manā priekšā. Dievu priekšā. Un vēl vien rakstviet ir trešā Mozes. Es varētu atvērt, kur arī ir runas par šiem upuriem, par šiem desmitām tiesām. Trešā Mozes, 6. Nodaļa, un to arī runāja kuldīgā. Mēs bijām šīs lūkšanas vakars, bija Kurzemes lūkšanas, kur, nu, cilvēki sabrauc no daudz dažādām vietām, no daudz dažādām draudzēm, arī tāpat tās no Baptistu draudzēm, no Kandavas brauc, un vēl tur, nu, no visu Kurzemes tur brauc, un kopā pielūdzis šo Dievu, un tur arī gāja runa par šo, lai mūsu sirds degt uz Dievu upuru, to Dievu altāra priekšā. Trešā Mozes.
Un sestā nodaļa tā būs. Un te no sestā pāntiņu var palasīt. Ugunī ir jādeg uz altāra patstāvīgi, lai tā nenodziest. Jo mums ir jādeg mūsu sirdīm. Jo šis altārs ir, kur mēs pienesam Dievam, un mēs ticam, ka tas ir mūsu dzīvais Dievs, ko mēs to daram. Ne? Un Dievs mūsu sirdīm ir jādeg. Mūsu sirdīm ir jādeg, lai mūsu sirds neizdzies. Un šī ir ēdama upur likumīgā kārtība. Ārona dēli to pienestā kunga priekšā pie altāra. Viņa, lai paņem pilnu sauju ēdamās upur kviešu milci, viņa saka, lai mēs to pienesam Dievu priekšā. Ne? Un tur tālāk arī 7. Nodaļa ir aprakstīts, nu, viss šis upurs. Ka mēs tur varu izcept un aiz Dievu priekšā, tāpēc arī, ka viņš kāds šodien būs kaut ko izceps, atnesis, ne, viņš atnesis kā upuri ir, vai ne, kāds ir atnesis vēl, kādzām varbūt nav šie, nav kaut ko ievārījis, vai ne, varbūt, nu, mēs varam daudz dažādi nes Dievu priekšā, vai ne. Bet svarīgākais, ko Dievs, ik viens, lai mēs nākam Dievu priekšā, Mūsu sirdīm ir jādeg. Mūsu sirdīm ir jādeg uz šo altāru, ko mēs darām. Un ka mēs ticam tam, ka Dievs ir tas, kas sveitī mūsu rokas. Jo Dievs saka, atdalš no sevis to un atnes uz šo Dievu namu. Un Dievs sveitīs mūsu rokas, ja mēs ticēsim tam. Un tā šī mūsu jādeg ir šim tem ugunī mūsu sirdīs, ka mēs to darām un ticam tam. Ka mēs darām un ticam tam, ko Dievs ir teicis. Un Dievs nekad, viņa vārds ir mūžīgs. Viņa vārds darbojās ik vienam, kas tic. Jo šī mastice bija tā, kas mūsos iekšēji, ja mēs sabrūk visu šīs lietas, ka mēs neticam šim Dievam, un mēs kā gaidām, mēs gribam savās dzīvēs kaut kādu ieraudzīt, izrāvīt, mēs gribam redzēt kaut kādas vēl lietas, lai notiekās. Ne? Bet šī mastice tā, kas attur. Dievu vārds saka, paļaujies, un lai tavs sirds deg uz šo Dievu vārdu. Lai tavs sirds deg to darīt un ticēt tam. Tāpēc to novēli, ka vienām tic šim Dievu vārdam, un kā tā kā bija jau teicis, lūdz Dievam šo pareizo atziņu par viņu vārdu. Un tu redzies, kā Dievs tev sveitīs, ka tev veiksies visās lietās, ko viņi tā. Jo manā, es kā atnāc, nāc pats pie Dieva, es redzēju, kā Dievs sveitī caur šiem vārdiem. Jo tas ir Salamāna pamācība, tas ir tavs stiprinājums katrai dienai. Un es arī katru dienu biju citēji to Dievu sveitī mans rokas, ko es vien arī stājos, gāju, strādāju, gatari. Es Dievam lūdzu Tev sveitī mans rokas, ko es vien varu darīt, lai mans rokas ir sveitīts. Un tā, ka es laiku to apliecināju savā dzīvē un runāju, es paskatoties uz tiem gadiem apakaļ, es redzēju, ka Dievs ir sveitījis, un ka Dievs ir sveitījis mans rokas, un ka viņš ir Dievs veiks un visās lietās, jo to Dieva vārds saka. Ja tas, kas bijis tās Dieva vārds, Dievs redzējis šo veiksmi savā dzīvē. Un tagad tāds periods man dzīve, ka es vairāk lūdzu un meklēju Dievu, lai ienāk šī, lai Dievs spēks atnāk uz citās jomās, dziedināšanas jomā, lai Dievs pieskarās. Jo kādreiz bija tas vairāk man vilka un interesēja tās lietas, izrauties savā dzīvē. Un tagad tev pienākots brīdis, ka tev nepieciešama Dievu šī dziedināšana, Dievu spēks, Dievs saka mācies, iegūš šo Dievu atziņu par citām lietām. Iegūš šo Dievu atziņu par citām lietām un pielietot to savu dzīvē citē un lūdz pēc tā. Un mums ir vajadzīga šī dievišķā gudrība visās lietās. Pie upuriem, pie desmitām tiesām, ne? Jo Dievs grib pagodinās pie ikvienā dzīvē. Tāpēc mēs varam paņemt savu šo upuru. Ne? Tu varbūt esi atdalījis savu arī desmito tiesu, arī atnes šo burciņu, vai no šīm laukas labumiem, ko tev Dievs ir sveitījis. Tu ieliec to Dievu rokās. Tu pasaki, Dievs, es to nesesis tavā. Jo tas ir tomēr bijis tavs darbs. Tu esi tur, zini, kad... Tu esi tur vārījis, un tu tur mizojis, un vēl tur zika, man arī pašam garšo zemeņu zapts, man garšo ar pankūkām taisa, zika, man bērni mizo tos ābolīši. Bet tas ir liels darbs tomēr, samizot, savārīt, vēl tāpatās tevi ienopēl naudiņu tam cukurum. Tas arī viss ir tavs darbs, var teikt, tas ir viss tavs, kā teikt, tu esi ieguldījis tajā. Un tu var Dievam lūgt par to, lai Dievs tavā nākamgavenā sveitī to. Sveitī
tavu dārzu svētību, vai nu tur ir šie zemens, vai vēl kaut kas tur ir tavā dārzā, lai pārdabiskā veidā ir šīs ražas, ne? Lai ir šīs ražas. Un Halleluja, Tēvs, mēs Tev pateicamies, Tev, Kungs, Tēvs, mēs nākam, Tēvs, Tavā priekšā, Tēvs, un mēs Tev lūdzam, Svētais Gars, Tēvs, lieto, Tēvs, šo vārdu, Kungs, Tēvs, kas šodien skanēja mūsu, Kungs, Tēvs, lieto, lai šis vārds paliek mūsu dzīves, Kungs, Tēvs, un Svētais Gars pieskaries tešām, Tēvs, lai mēs nometam visu no šo masticību mūsu dzīvēm, Kungs, Tēvs, ka mēs ticam, Kungs, Tēvs, Tavam vārdam, ka Tu, Tēvs, saki, Kungs, Tēvs, ka Tu esi mūsu dārgi atpircis, Kungs, Tēvs, Tu esi mūsu izredzējis, mēs esam Tēvs, Tavi bērni, Kungs, Tēvs. Mēs esam Tēvs, Tavi bērni, Tēvs, un mēs saucam uz Tevi, Kungs, Tēvs. Jo Tu esi mūsu Tēvs debesīs, Kungs, Jēzu. Halleluja, Jēzu, Tu esi mūsu Tēvs debesīs. Un Tu esi tas, kas saka savā vārdā, Kungs, Tēvs. Tu sveitīsi mūsu dzīves, Tu sveitīsi mūsu rokas, Tēvs. Jo Tu saka, lai mēs pienesam katrs Tavā namā, Kungs, atnesam, Kungs, Tēvs, un lai mūsu sirdis deg pēc šī nama, lai mūsu sirdis deg pēc šīs altāra vietas, Tēvs, kur mēs gribam saņemt Tavu dzīvo vārdu, Kungs, Tēvs, un pasludināt to savās dzīvēs, Kungs, Tēvs, pasludināt to savās dzīvēs, savos namos, savās ģimenēs, Kungs, Tēvs, savās darba vietās, Kungs, Tēvs, kad cilvēki ieraug mūsos šo labo smāržu, Tēvs, kad cilvēki mūsos ieraug Tavu dzīvību, Kungs, Tēvs, lai Tā šī dzīvība, Tēvs, var izlīt caur mums, Jēzus Kristus vārdā, Tēvs. Halleluja, mēs Tev lūdzam, un Jēzus Kristus vārdā, Kungs, Tēvs, lai iznīks visu vēlna nodomu, Kungs, Tēvs, un mēs piepildam Tavu balsu, Tavu vārdu, kad Tu saki savu, lai mēs atdalām katrs, Kungs, ik viens, Tēvs, lai mēs atdalām no šīm labības laukiem, Kungs, Tēvs, lai mēs to nesam Tavā namā, Kungs, Tēvs, lai mēs nesam to Tavā namā, Kungs, Tēvs, bet Tava altāra, Tēvs, un mēs Tev lūdzam, Tēvs, svētī, Kungs, Tēvs, ik vienu, Kungs, Tēvs, svētī Tev šīs desmitās tiesas, Kungs, Tēvs, kas ir atdalījis priekš Tevis, Kungs, Tēvs, Tavā namā, Kungs, Tēvs, svētī Tēvs, lai nevienam nekad netrūkst, Tēvs, lai mūsu pārdabiskā veidā, Kungs, ir svētīt ap mūsu darbiem, ap mūsu dārziem, ap mūsu labiem, ko mēs vien darām, Kungs, Tēvs, lai mēs redzam, ka tas ir svētī, un lai citi cilvēki ierau, Kungs, Tēvs, tiešām, ka viņi ir svētī, Tēvs, ka Tu viņiem liec labas ražas, Kungs, Tēvs, ka Tu viņiem liec dod labu izdošanos, ka Tu dos viņiem labu gudrību, Kungs, Tēvs, visās lietās, Kungs, Tēvs, ka Tu, Tēvs, pieaudzē viņu finanses, viņu dzīves, Tēvs, ka viņiem netrūks, Tēvs, nenieka, Tēvs, ka šie cilvēki ieraudzīs mūsos, Tēvs, šo labo smaržu, Kungs, Tavu dzīvību, Kungs, Tēvs, un palīdz, Tēvs, mums nest, Kungs, Tēvs, ar ticību, ar pārliecību, Tēvs, lai aiziet projām visu masticību, Tēvs, no mūsu sirdīm, no mūsu dzīvēm, Kungs, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, un kā mēs pasakām, Kungs, Tēvs, visiem šiem apstākļiem, visām slimībām, neizsātam, Tev vairs nav nekādas tiesības pieskarties, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Mēs esam dziedināti, Tēvs. Tu esi mūsu dārgi atpircis, Tēvs. Pēc šī Golgāta krusta, Kungs, Tēvs. Tu esi mūsu dārgi atpircis, Tēvs. Halleluja, mēs esam izredzēti, Tēvs, lai pasludinātu Tēvs šī pasaulē, Tēvs. Pasludināt cilvēku, ka Tu esi atpircis, dar katru ikvienu, Kungs, Tēvs. Katru ikvienu, Kungs, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Un svētī, Kungs, Tēvs. Svētī, Kungs, Tēvs. Jēzus Kristus vārdā, Kungs, Tēvs. Mūsu šos upurs, Kungs, Tēvs. Atnāc un pieskaries ikvienam Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Mēs varam celties un...